SELSI, Spoken Easy Language for Social Inclusion. Ideja veidot audiogīdu ir bijusi jau diezgan sen, bet es nebiju pazīstama ar Guntu un nebiju pazīstama ar Irīnu. Un tad, kad bija iestājies tas divainais laiks, kad muzeja apmeklētājiem nevar apmeklēt muzeju, un mums muzeja darbiniekiem nav nekādas tiesības jūs aicināt un vēl jau vairāk vadīt ekskursijas, kas saistīts ar Covid, tad bija tāds laiks, ka ir jāizmanto maksimāli liederīgi iespējas un zināšanas, un faktiski arī jāatrod līdzekļi, lai to var darīt. Palīdzīgi ir projekts Kultūra Elpa, bet jo vairāk es gribu teikt tiešām, ka Guntai un Irīnai viņas padomi bija mums zelta vērti, mēs mācījāmies, un tas nav tikai teksti jāsaraksta vieglā valodā, ko jūs esat darījuši, bet arī pārunas ar aktieriem, kuriem jāierunā teksti. Un ieraksts studijā ir savas zināšanas, mums bija norādes, kas ir jādara un kam tā jābūt. Tad vieglā valoda, dekoratīvās mākslas un dizaina muzeja ekspozīcijā klasiskās vērtības. Es pārstāvu Latvijas Nacionālo mākslas muzeju, un dekoratīvās mākslas muzejs ir departaments. Un jūs noteikti zinat, ka tā ir neparasts muzejs vissanākajā ēkā, mūra ēkā Baltijā, senā Jura baznīca, un mēs šajā stāstā par ekspozīciju, par profesionālo dizainu vēsturi, gribējām stāstīt arī par pašu namu, dievnamu, jo nekad nepietiek laika, ja arī skatītājs, apmeklētājs ir nogurus no milzīgi lielās informācijas gūzmas. Arī orientēties muzejā it kā viegli, bet tai pašā laikā nemaz tik viegli nav. Vecās baznīcas telpas ir pielāgotas muzeja vajadzībām, muzejam tikai 35 gadi nākošu gadu būs, bet mums ir nepieciešams bijis pārdomāt tā piedāvājumu, lai jūs skatītāji, apmeklētāji nebūtu noguruši. Un lai skatītājs būtu ne tikai tāds, kuram jau ir liela pieredze mākslas vēstures izpratnē, bet skatītājs var būt arī turists, skatītājs var būt skolnieks, skatītājs var būt cilvēks, kas mācās latviešu valodu, un jāsaka, mums tagad ļoti daudz ukraiņu grupas nāk un skatās un mācās. Viņi mācās gan latviešu valodu, bet izmanto arī savā ziņā arī krievu valodu. Mums ļoti lieli tādi aizrādījumi no kolēģiem bija par to, ka mēs esam pārāk poētiski. Jo kā tu vari nelielā tādā īsā laika posmā pastāstīt jauki un interesanti par lietām, kuras patiešām, par kurām ir jārunā. Un te ir tāds labs piemērs, ka tiešām, ja es stāstīšu Vecrīgā kvartālā starp Jāņa sētu, Kaļķu, Skārņu un Kalēju ielu atrodas konvents sēta. Tas dienvidrietumu malā Skārņu ielā uz 800 gadus seniem pamatiem stāv kādreizējā Svētā Jura baznīca sēka, senākā saglabājusies mūra celtne Rīgā. Šodien tā ir dekoratīvās mākslas un dizaina muzeja mājvieta. Jūs nogurāt, es daudz visādas lietas pateicu, un izsakot, tam visam ir grūti. Bet, ja es pateiktu, šo dekoratīvās mākslas un dizaina muzejs atrodas vecā mūra ēkā Vecrīgā, tā ir vissanākā mūra ēka Rīgā, vieglā valoda. Otrā stāva ekspozīcijā mums ir tāda informācijas stends. Ja jums nav līdzi savu tālruņa, un jūs informāciju tāpat gribat uzzināt, jo SoundCloud pieslēgumu jums nav, jūs varat izmantot austiņas, un jūs varat klausīties gan vieglo valodu, latviešu valodu, krievu valodu un angļu valodu. Arī runātājam ir svarīga nozīme, kā man stāstīja un kā norādīja, jābūt empātijai,
jābūt profesionālai valodas kultūrai, izkoptai. Un tad mēs spriedām, ar ko tad tu pastaigā gribētu doties muzejā. Varbūt tas varētu būt Ģirds Krūmiņš. Ģirdam Krūmiņam šī ideja ļoti patika, un faktiski viņš ir, manuprāt, ļoti veiksmīgi ir ierunājis, jūs domājat, gan latviešu valodā teksts, gan vieglajā valodā. Kāpēc ir tās grūtības tik saņemties un īsi kaut ko pastāstīt? Tāpēc, kad informācijas ir tik daudz, gribas stāstīt arī par to, ko Maris Vēters savā laikā ir rakstījis par Jūru baznīcu, vai kāds cits vēsturnieks vai mākslinieks, ko teicis, bet to nedrīkst, jo mums ir jāsniedz tikai informācija, kā tāds neliela vizītkarte. Pēc pārbūves to pielāgoja jaunajai preču noliktavas funkcijai un iesauc par Baložu noliktavām, jo katras noliktavas fasādē bija iemūrēts akmenī izcirsts vainags, kam virsū uz vara plāksnes uzgleznots balodas, svētā gara simbols, zilais, baltais un brūnais balodas. Pēc putnu krāsas sāka dēvēt arī noliktavas, kas sadalīja bijušās baznīcas telpas. Es izēju ārā un skatos, un tiešām ir ļoti interesanti, jo tas viss atbilst tam, ko es tikko stāstu. Bet cilvēks, kas tik labi nezina latviešu valodu, jeb viņa uzmanība nav tik ilgi noturama un viņam informācija vajag koncentrētāku, tad mēs sakam tā, ēkā bija vairākas noliktavas. Uz katras noliktavas bija iemūrēts akmens vainags ar vara plāksni vidū. Uz katras plāksnes bija uzgleznots svētā gara simbols balodas. Katrs balodas bija savā krāsā – zils, balts un brūns. Tāpēc noliktavas sāka saukt par Baložu noliktavām. Tā kļuva par zilā, baltā un brūnā Baložu noliktavu. Tas ir par informāciju. Daudz sarunu un pārdomu bija aktierim Ģirtam Krūmiņam. Pirms ieraksta studijā mums bija telefona zvani un sarunas ar aģentūras kolēgām. Un jāsaka, tas ir tas trakais Covida laiks, kad īsti mēs nemaz nedrīkstējām nekur tā īsti iet un neko darīt. Bibliotēkas bija cieta, kolēģi muzejā savus muzejus arī bija slēguši, un tas bija diezgan tāds traks laiks, un es gribu izteikt pateicību gan Guntai, gan Irīnai. Tulkošana noritēja ļoti ātri, un tad mums nācās arī dažbrīd saturiski kaut ko mainīt, jo patiešām domu pārcelt viens pret vienu, gluži tā īsti nevar. Līdzīgi mēs redzējām to problēmu arī tulkojot angļu valodā un krievu valodā. Krievu valodā mums ierunāja Anatolijs Fečins un angļu valodā Miks Koljērs. Vai mēs panācām to, ko mēs gribējām? Ne jau tikai Covid ir tas iemesls, kādēļ ir vajadzīga šī attālinātā pieeja vai informācijas iegūšana. Muzejs šodien arī slēgts, un šodien viņš ir slēgts tāpēc, ka mums nav apkurs, un tāpēc mums ir slēgts muzejs. Bet, ja jūs gribat, jums nav vajadzīgs samierināties ar to, ka kaut kāda apstākļu dēļ jūs nevarat iegūt informāciju vai apmeklēt muzeju. Tamdēļ jūs ņemat SoundCloud, ņemat telefonu, un jūs varat nolasīt 31 stāstu gan par porcelānu, gan par mēbelēm, gan par 19. gadsimta beigā posmu Latvijā, gan par Vidbergu, gan par Madernieku, gan par Cīruli. Un tad jūs atnākat uz muzeju, un jūs redzat, kā ir tādi numuriņi pie katra ekspozīcijas daļā, un tāpēc tiem numuriņiem, salīdzinot ar tālruni, jūs varat noklausīties stāstījumu. Numur 16, numur 15, numur 31, izvēlēties, ko gribi. Kamdēļ tā sadalījām? Ticiet man, nav viegli uzturēties muzejā 1,5 stundu
un klausīties visus stāstus no sākuma līdz beigām. Varbūt atnākt vienu dienu paklausīties un paskatīties tikai tekstīlī. Varbūt jūs gribat par mēbelēm vairāk ko zināt, bet varbūt jums gribas tādu pārskatu, ko jūs arī varat dabūt. Tātad muzejam jābūt pieejamam jebkurā veidā. Vai mēs varam tehniski atvērt durvis un aicināt jūs iekšā, vai arī to mēs darām attālināti. Tātad mums bija arī ciemiņi, vairākas dienas centri testējuši un dažādi vēl citi ļaudis mūs apmeklējuši, kur mēs saskārāmies. Ne katram ir tāds tālrunis, ka viņš var SoundCloud iegūt to informāciju, ko mēs gribam viņam piedāvāt. Un tam dēļ ir par to padomāts. Ekspozīcijā ir manuāli atrodams tāda tabula, tāfele, vitrīna. Jūs uzliekat savas austiņas, kas tur ir divas, un jūs varat noklausīties informāciju, kāda tā ir nepieciešama. Tā, Irina gribēja to savu to parādīt, kas ir telefonā jāieskanē. Un prezentācija man izskrēja ārā. Jā. Es pat nezinu, ko šodien teiks testētāji, kas šodien ir ieradušies, jo mēs skatījāmies, runājām, pēc tam es atstāju viņus pašus, es redzēšu, ko tagad teiks. Šis ir tas, kas jums ir vajadzīgs telefonā ieskanēt, un tad jūs varat jebkurā vietā, kur jūs atrodaties, varat to klausīties un skatīties. Šī iespēja ir brīnišķīga arī skolotājiem, ārkārtīgi noderīga. Jūs varat audzēkņiem pateikt, lūdzu, es gribu, lai jūs sagatavojat angļu valodā stāstu par mēbeļu fabriku Skultāns, vai pat Anču Cīruļa mēbelēm, vai par karogu, vai par madarojumiem. Es atkal gribu varbūt tie bērni, kas mācās krievu valodā, lai viņi atnāk latviešu valodā, noklausās, ja sagatavo savu kādu projektu par vienu, otru vai trešo tēmu. Tā nav mana tāda fantāzija. Mums ir bijuši mēģinājumi, cik ļoti veiksmīgi man tas ir atpakaļ, nav stāstīts vēl, tas man ir tā kā jānoskaidro, bet to izmanto. Un tas ir arī cits veids, ka ja ir skolnieks, kas ir atbraucis uz muzeju, un viņš nevienmēr ir gatavs uzreiz klausīties gīdas stāstījumu, ja viņš nav noskaņots uzreiz skatīties visu, jo 15 vai 20 cilvēki nelielā telpā, nevienmēr viss ir pārskatāms. Bet viņš var mierīgi ar savu telefonu iet pētīt, skatīt, un tā ir savu veidu tāda izziņa, kas viņam patīk daudz labāk, ko viņš arī var tā kā sasniegt. Tad es tad varbūt aicinu, dzirdēsim, ko jūs sakat. Savukārt no daudzfunkcionālo sociālo pakalpojumu centra Laipa, Jelgavas novada. Jo tieši šo pakalpojumu centru mēs lūdzām tā svaigi pirms konferences aiziet, notestēt, kas tur īsti ir ar to audio gidu vieglajā valodā, cik tas tiešām mums ir labi izdevies šīs te idejas īstenojums. Tā kā, lūdzu, Aigars. Labdien, man sauc Aigars. Mēs runājām par to, ka Aigaram būtu vieglāk, ja es viņam uzdot jautājumus, un viņš atbildētu. Kā Aigaram būtu vieglāk izstāstīt savu domu, kā viņam gāja? Aigar, kā tev likās, mēs pirms braukt uz Rīgu, uz muzeju, pārunājām, uz kurienu mēs brauksim,
kā būs klausīties, ka būs ar austiņām, mēs nedaudz arī paklausījāmies, vai tas palīdzēja tev saprast, kas notiks muzejā? Jā. Muzeja bija pirmo reizi šādā muzejā. Tātad tas, ka tu sagatavojies, uz kurieni tu brauks, tas tev palīdzēja. Jā. Tad, kad tu aizbrauc, mēs izmantojām mūsu tālruņus, vai ne? Arī tu izmantoji savu tālruni. Kā tev veicās ar šo QR kodu nolasīšanu, vai izdevās pašam visu izdarīt? Ar palīdzību. Visam nedaudz, jo, vai ne? Bišķi vajadzēja. Kā bija klausīties? Iztaigāt zāli un klausīties. Tu klausījies pie auss telefonu, jo tavam telefonam austiņas tā kā neatbilda. Jā. Kāds tev bija sajūtas iet un pašam klausīties to visu? Interesanti, un tas man bija pirmo reizi. Vai tev izdevās visu saklausīt ar pirmo reizi? Visu informāciju, kas tajā katrā gabaliņā ir ielikts? Pirmo reizi ne, bet otru reizi sapratu, ka noklausies mājās. Tad pirmo reizi tu gāji, paskatījies, kas tev patīk, klausījies tos gabaliņus, tad atbrauc mājās, noklausījies vēlreiz, tad pavisam labi saprati. Jā. Kādi ir tavi iespaidi par vīrieti, kas runāja, kas bija ierunājis šo tekstus? Vai balss bija patīkama? Labi iespējas. Bija patīkami klausīties. Vai runāja pātru? Runāja labi. Runāja labi. Varēja visu saprast. Jā. Ja? Vai bija kādi vārdi, ko tu saprati un ko tu nesaprati? Pirmoreiz nesapratu, otrreiz noklausties, sapratu visu. Palīdzēja tas, ka vēlreiz noklausās. Tur bija daudz pirmoreiz tādā muzejā, pirmoreiz ar tādām tehnoloģijām, pirmoreiz pats klausīties uz austiņām un ļoti daudz informācijas, vai ne? Jā. Vai tu klausies visus gabaliņus, visus 31 tu klausies, vai tu izvēlējies, ko tu klausies? Izvēlējos, un tad noklausījos. Staigāji, izvēlējies, kas tev patīk, tad ieslēdz to numuriņu un noklausījies. Jā. Un to es arī mājās te vēlreiz noklausījies. Jā. Vai tu būtu gatavs braukt vēlreiz un paklausīties pārējos gabaliņus? Ja dotu šādu iespēju, jā. Nu, lūk, mums ir vēl viens ne tikai Aigars, bet arī pārējie dalībnieki, jo mēs bijām vesela kompānija, kas braucām skatīties un testēt audiogidu. Tas, ko mēs sapratām ar mūsu spēkiem, kad šis tehniskais jautājums, QR kodi, telefoni, jo it kā mums bija visiem smuki un labi moderni telefoni, bet ne visiem bija internets, un tad tur, kuram dalīties, kuram ne, tādas tehniskas lietas. Un tas, kas ļoti patika, ka var iet un brīvi atrast to cipariņu, kas ir, un tad SoundCloudā atrast un uzspiest un noklausīties. Tas, kur bija grūtības, tas, ko Aigars jau teica, tad ar pirmo reizi uzreiz visu nevar saprast. Jā, kad vajag nostopēt, padomāt, noklausīties vēlreiz, vai atbraukt mājās, noklausīties. Un vēl bet principā tas, par ko mēs pārunājam, saistās ar tehniskām lietām. Nevis par runāšanu vai tādām, kad mēs SoundCloudā, kad tas runājumais pārlec uz nākošo. Respektīvi, kad noklausās, apstājās, un kā varētu iet pārējais, bet viņš pārlec uz nākošo. Ja tā uzmanība nav, tad nepamana, kad jau pavisam cits stāsts redzams. Bet tas, ko es gribētu teikt, ka mūsu laipēnieši bija fantastiski iepriecināti, ja tur bija tas nebija tikai muzejs, tās bija digitālās prasmes, tie bija QR kodi, tās bija austiņas, tas bija iet un pašam izdarīt izvēli. Un tas, ko mēs ļoti novērtējam, un kur atsauksmes bija vienkārši ovācija vērtas, Agritas klātbūtne un Agritas stāstījums
papildus vēl atbildot uz jautājumiem otrā stāva izstādē un pirmā stāva izstādē. Tā kā es varētu noreklamēt visiem, gan tie, kas ir uz vietas, gan mūsu viesiem, dodieties uz muzeju. Fantastiskas izstādes. Paldies! Jā, man konference ir pirmā reize. Es nepateicu, ka sadarbība ar Vieglo valodas aģentūru tā nav vienīgā. Tagad ir divas lielas izstādes, tikai Neraudi un Mūru nojaukšana. Muzejam ir cieša sadarbība ar aģentūru un tieši ar Irīnu. Irīna ir lasījusi arī lekcijas un kolēģiem rosinājusi pašiem rakstīt anotācijas, jo, ko mēs esam novērojuši Nacionālā mākslas muzejā izstādē mazās lapiņas pie kases vieglā valodā pazūd momentāli. Tā ir nepieciešamība. Jo laikmatīgā māksla prasa paskaidrojumus, laikmatīgai mākslai ir varbūt arī cits skatījums, bet auditorija, lai arī cik viņa visdažādākā, vieglā valoda ir vajadzīga. Tā kā jums dāmas abām divām liels paldies, un visi muzejā, Nacionālā mākslas muzejā un departamentos ir gatavi strādāt. Paldies! Selfie. Spoken easy language for social inclusion. Partners are Zavod Risa, RTV Slovenija, Dyslexieverbundet, Università degli Studi di Trieste, Vieglas Valodas Agentura, Vilniaus Universitetas, Vsi informacijos kaupimo ir sklaidos centras. Funded by the European Union.